Labdien, dāmas un kungi! 12. oktobrī tika publiskots Prudentija un Nasdaq Rīga veidotais ikgadējais Latvijas vērtīgāko uzņēmumu Top 101. Svinīgā ceremonijā tika paziņot un godināta arī 2016. Gada Baltijas top 10 vērtīgākie uzņēmumi. Šā gada Top 101 Latvijas vērtīgāko uzņēmumu kopējā vērtība ir sasniegusi 15,7 miljardus eiro. Šis jau ir 11. Gads. Latvijā kopš bieža, Nasdaq Rīga un Investīcija banka Prudentija veido Latvijas vērtīgāko uzņēmumu top 101 un Baltijas uzņēmumu top 10. Šodien man ir tas gods atklāt šo ceremoniju, kurā mēs godināsim uzņēmumus, kuri gan Latvijas, gan Baltijas uzņēmējdarbības mugurkauls. Un mēs, kā bieža, Nasdaq Rīga, šo projektu esam uzsākuši ar nolūku veicināt labas korporatīvās pārvaldības praksi, uzsvērt to, cik nozīmīgi veidojot uzņēmumu vērtību ir šī laba korporatīvās pārvaldības praksi. Jūs esat tiešām vērtīgākie uzņēmumu vadītāji, akcionāri pārstāvji un šo nozīmīgu žurnālistu un sabiedrību. Es ceru pakāpeniski katru gadu saprotu labāk un labāk. Protams, es ceru, ka jūs visi kādreiz pateicaties lieliskajā biržā Nasdaq, ka latviskā šī privāta īpašnieka vai viensētas pārvaldnieka domāšana mainīsies. Un mēs vairāk esam publiski, jo tādā veidā mēs varam globālajā pasaulē arī Eiropas Savienībā, Baltijā būt panākumus un, tā teikt, realizēt savas ambīcijas. To es arī pieminēšu enerģētikas telekomunikāciju un arī droši vien citā nozara kontekstā. Svinīgo ceremoniju ar savu dalību pagodināja un visvērtīgākos uzņēmumus sveica ministru prezidenta biedrs ekonomikas ministrs Arvils Ašerādens. Jau 9. Reizi par Latvijas vērtīgāku uzņēmumu ir atzīta akcijas sabiedrībā Latvenergo. Diezgan daudz tiek uzmanības pievērsts tam, lai teiksim, tā enerģija tiktu ražot efektīvi un no enerģijas pārdošanas Nordpool biržā tiktu gūta peļņa. Jāsaka, ka visa cieņa ir arī tam, kā Latvenergo cīnās par elektrības cenu Baltijas reģionā, jo mūsu, teiksim, tās jāteic divi jaudzes darbojas kā stabilitāte. Stabilizējuši faktors Baltijas reģiona cenu mehānismā. Arī tas tiek vairāk mazāk sekmīgi realizēts. Šogad akciju sabiedrības Latvenergo vērtības kāpums ir plus 22%, salīdzinot ar pērno gadu, kad topa vērtējumā vērtības izmaiņas bija mīnus 18%. Tādējādi uzņēmums ne tikai pārliecinoši saglabā savu statusu starp Latvijas uzņēmumiem, bet arī ir kāpis Baltijas top 10 vērtējumā no 6. Vietas 2015. Gadā uz 5. Vietu 2016. Gadā. Latvenergo patiešām ir vērtīgākais Latvijas uzņēmums, un par to pirmām kārtām jāpasaka paldies gan mūsu klientiem, kur iegādājas Latvenergo saražoto elektroenerģiju, gan arī Latvenergo kolektīvam darbiniekiem, kuri šo uzņēmumu vērtību vairo. Elektroapgādes biznesam ir nākotne, jo atverās ar vienu jaunu klientu segmenti, piemēram, Latvijā Latvijas dzelzceļš gatavojas elektrificēt dzelzceļu, un tas varētu būt ļoti ievērojams elektroenerģijas patērētājs. Bet pasaules mērogā, un, protams, šīs tendences skars arī Latviju, autotransports pamazām pāries uz elektrovilci, tiks būvētas elektrouzlādes stacijas. Tas ir milzīgs tirgus, milzīgas attīstības iespējas elektroenerģētikas uzņēmumiem. Un vēl svarīgi atzīmēt, ka starptautiskā kredītreitingu aģentūra Moody's akcijas sabiedrība Latvenergo ir novērtējusi ar investīciju pakāpes kredītreitingu BAA2 stabils. Kas pats svarīgākais, ar visaugstāko atzinību ir novērtējusi Latvenergo izdotās, emitētās zaļās obligācijas. Mēs esam pirmais valsts uzņēmums Austrum Eiropā, kurš ir šādas obligācijas emitējis. Zaļā obligācija ir vērtspapīrs, ko izdod emitents, tātad Latvenergo, kur nopērk investors un iegūtie līdzekļi tiek izmantoti videi draudzīgos projektos. Mūsu gadījumā galvenokārt tā ir Daugavas HES rekonstrukcijas projekta. Obligāciju kotācija Rīgas fondu biržā nozīmē arī augstāku likviditāti Rīgas fondu biržai un augstāku investoru uzticību Latvijas valstī un Latvijas tautsaimnieciskajai videi.
Pēc sižeta nobeigumā liekam akcentu uz labo ziņu mājsaimniecību sektoram. Jau tuvākajās nedēļās kompānija Latvenergo nāks klajā ar jauniem produkta elektrum piedāvājumiem, kas nozīmēs samazinātas elektroenerģijas cenas mājsaimniecībām 2017. Gadā. 6. Oktobrī Latvijas ārstu biedrība pasniedza igadējo veselības gada balvu. Apbalvošanas ceremonijā tika godināti 10 laureāti. Balvu par mūža ieguldījumu veselības veicināšanā šogad saņēma Latvijas sporta veterānu un senioru savienības vadītājs Daumans Znatnais. Man ir liels prieks, ka ārstu biedrība beidzot ir sapratusi, ka veselība sākās no vesela cilvēka, no maza bērna un nevis no ārstēšanas. Jo mums ir daudz kāds sūdz, ka veselības ministrija tā ir slimo ārstēšana. Ne, veselības ministrija ir veselo cilvēku saglabāšanas ministrija. Un tagad šīs balvas, nu jau 4. Gadu ieviešana daudzos rādītājos, ir ļoti labs tāds stimuls tam, kad veselība ir jāsekmē ar dzīves veidu un nevis ar ārstēšanos jeb apgulēšanu. Un mēs veterāni esam vieni no tiem, kas jau daudz gadus piekop šo aktīvo dzīves veidu. Faktiski no 30 gadu vecuma līdz 90 gadiem mums notiek pasākumi visiem šiem cilvēkiem. Un viņi nāk ārā, startē, un viņi gandarīti par to, kad viņiem ir iespēja parādīt sev, iespēja uzvarēt, saņemt medaļu, tātad pierādījumu, ka viņš var. Nu, un līdz ar to viņš visu ko gadu kurstās, un tas ir mūsu mērķis. Mums ir ap 10 tūkstoši aktīvi veterāni, kas grozās ap, nu, tajās ap mūsu sporta spēlēm. Finālos tad 5 tūkstoši tikai. Mums ir 22 sporta veidos sacensības. Viena lieta, ko viņi izcīna medaļas Latvijā, tas ir savu novadām pilsētai, bet daudzi brauc uz pasauli, jo mēs esam pasaulē vieni no vadošiem veterāniem sportā. Un, piemēram, 13. Gadā no pasaules senioru spēlēm mēs atvedām 248 medaļas. Seniori daudzās situācijās varētu būt piemērs jaunajai paaudzei, taču par to jārūpējas arī valstiskā līmenī. Savienība nevarētu šo lielu un apjomīgo darbu paveikt bez atbalstītājiem. Protams, vislielākais un būtiskākais atbalsts ir no pašvaldībām, kas rūpējas par saviem iedzīvotājiem un arī senioriem, gan vienkārši pilnveidojot savu infrastruktūru, atjaunojot un ceļot no jauna sporta būvu, kurās ir iespēja gan vienkārši fiziski sevi uzturēt formā vingrojot, gan arī jau sportot nopietnāk, lai varētu piedalīties sacensībās. Sākot no februāra līdz jūlijam, mums vadīs notiek gan līdz katras sestdien vai svētdien mūsu fināla sacensības. Nu, pēc tam vēl ir novada organizēt savu sacensības, lai tam finālam sagatavoties, līdz ar to sacensību ir daudz. Apkārt 20-30 sacensības, ko mēs noorganizējam, tikai dažādos novados Latvijā. Kur brauc novada komandas un novada cilvēki piedalās un novada viņas atbalsti, diezgan daudzi novada jāapmaksā startu. Lielu skaitu dalībnieku pulcēja aizkrauklē notikušās sporta spēles. Beidzot, diezgan ilgi gaidītās senioru sporta spēles notiek pie mums aizkrauklē, jo pieteikami sen pie mums nav tik daudz pulcējušies daudz sportisti, kā tas ir šodien un kā tas būs rīt. Mēs esam par to ļoti gandarīti. Novados ir ļoti plaši pārstāvēti dažādi sporta veidi. Jēkabpilī mēs atbalstam sportisko dzīvesveidu, jā, un veterānu komanda arī spēlējam divreiz nedēļā. Trenējamies. Pilsētas doma atbalsta daudzu sporta veidus. Ja, mums ir laba līmeni basketbols, volejbols, futbols. Atsniekos viss notiekās. Notiekās pludmales volejbola posmi. Šogad, lai gan mēs esam spēlējuši tikai vienā posmā piedalījušies, attīstās dažādi sporta veidi. Skolniekiem ir jaunajiem īpaši liela izvēle. Viņi var iet gan uz vieglatlētiku, gan uz volejbolu. Spēcīga vieglatlētika šobrīd aug ļoti spēcīga. Un volejbols ir mazā paaudze. Kā apgalvo pats Znatnē kungs, aizbraucot piemēram uz Lietuvas senioru sacensībām, latvieši ir vairāk kā igauņi un pat vairāk kā mainieki lietuvieši. Tas ir kā labs apliecinājums šīs kustības izvēlētā ceļa pareizumam Latvijā un noteikti Znatnē kunga vadītās sporta veterānu senioru savienības nopelns. Katru gadu Latvijas ārstu biedrība pasniedz veselības gada balvu. Un katru gadu cilvēki, kuri šīs balvas saņem, kļūst par labu piemēru visai sabiedrībai. Tā 2014. Gadā balva par sasniegumiem Latvijas vidas veselības uzlabošanā tika pasniegta uzņēmuma Bioefekts vadītājai un dibinātājai Anitai Lielpēterei. Slaveno zinātnieku Pasteiru, franču zinātnieku, mikrobiologu, jau pazīst visu pasauli. Un mūsu latvieši – Eižena Zemers, Kristaps Helmanis. Lūk, ar šo dižo Pasteiru sarakstījās un uzturēja kontakts kā līdzīgs ar līdzīgu.
Un daudzi jauninājumi nāca no mūsu latviešu zemniekiem, ko vēlāk pierakstīja Pastēram. Tas varētu būt tāds sākums lūkšai slavenai mikrobioloģijai. Un lūk tāds visslavenākais vai viszināmākais profesors Alfreds Kalniņš, kas lūk jau šo atklāja to, ka lūk tāda vienkārša baktērija no augsnes, gumiņa baktērija, saista slāpekli, saista no gaisa slāpekli. Un šo saistīto slāpekli atdod augam. Pateicoties mūsdienu mikrobiologu ilgadīgam un pēcticīgam darbam un veiksmīgai universitāšu zinātnieku sadarbībai ar praktiķiem, arī šobrīd starptautiski izskan Latvijas veikums starptautiskos projektos. Bioefekts piedāvājumā ir daudz noderīgu produktu, kas lauksaimniekiem un mazdārziņu īpašniekiem krietni noderētu tieši tagad. Mēslošanas līdzeklis, kas saucās trihodermīns, pat labam ļoti piemērots dārziņu saglabāšanai. Nāk bezgal daudz dažādu kaitēkļu. Un mums ir arī brīnišķīgi līdzekļi, kas palīdz augiem sakņu sistēmas attīstībai. Saucās viņš bacilons. Nu, un, protams, arī tagad daudz, kas mums ir sabojājies. Ļoti laba raža, piemēram, āboliem ir. Nu, kas ir sapūs, protams, ar kompostētāju palīdzību aizēstu sadadīt un atkal augstni uzlabot. No 13. līdz 16. oktobrim jau trešo gadu akcijas sabiedrības sadales tīkls piedalījās enerģētikas, energoefektivitātes un vides tehnoloģiju izstādē Vide un enerģija, kas norisinājās starptautiskajā izstāžu centrā Ķīpsalā. Uzņēmums apmeklētājs informēja par sniegtajiem pakalpojumiem, skaidroja sadales sistēmas pakalpojumu tarifu izmaiņas un efektīvus elektrotīklu jaudas lietošanas ieguvumus. Izvērtēt nepieciešamās jaudas ir aicināti gan mājasaimniecības, gan arī uzņēmumi, jo ietaupījums noteikti būs jūtams ilgtermiņā. No 1. augusta stājā spēkā jaunie sadales tīkla tarifi. Un šie tarifi ir vairāk bāzēti uz to, ka klientam ir rūpīgāk jāizvērtē savu esošo pieslēgumu un efektīvāk jāizmanto tā jauda, ko viņš ir pasūtījis. Mēs esam izstrādājuši portālā iespēju viņiem redzēt savus objektus, redzēt savu objektu rādītājus, tieši tāpat patēriņus, kur attiecīgi klients ieiet portālā, var ļoti labi izvērtēt un paskatīties, vai tiešām tas ir tas, kas man ir nepieciešams, un vai es kaut ko neturu lieku. Mūsu izstrādātie rīki elektroniskie, kas ir pieejami mājaslapā un portālā, dod viņam iespēju salīdzināt vecos tarifus, jaunos tarifus. Attiecīgi pie klientu objektiem arī portālā ir iespējams veikt šos momentālos slodzes mērījumus, ko mēs esam izstrādājuši speciāli vienreizējai vajadzībai. Nu, klients vienreiz dienā var viņam dot iespēju nomērīt tā brīža jaudu, jūs iegūsiet izdruku, kurā būs parādīts, kas jums tajā brīdī notiek jūsu saimniecībā. Attiecīgi varat izvērtēt, vai tas ir tas, vai jums vajag kaut ko vairāk, vajag mazāk, tas jau tā kā paliek viņa ziņā. Par sadales tīkla attīstību runājot, viens no mūsu attīstības programmām ir viedo skaitītāja ieviešana 10 gadu periodā, sākot no 14. līdz 23. gadam. Tas viedums būtībā ir vairāk informācijas un vairāk iespējas vadīt un pārvaldīt dažādus papildu servisus, ko mēs varam nodrošināt ar šo skaitītāju. Informācija par patēriņu saņem gan tirgotājs elektroenerģijas, gan pats klients. Un nav jāiet nekas jānolasa, nekādi rādījumi. Un ja mēs runājam par biržas cenu, kas ir viens no tirgus produktiem, tad bez šāda skaitītāja mēs pat nodrošināt nevarētu šādu servisu ne tirgotājiem, ne klientiem. Biržas cena ir mainīga cena, ikstundas cena, kas tiek fiksēta elektroniskajā biržā. Un klienti šādā gadījumā saņem rēķinu balstoties uz ikstundas cenu, uz viņas izmaiņām. Un tad šī cena, lai zinātu, kāds patēriņš katrā stundā ir bijis, ir nepieciešams viedais skaitītājs, kas fiksē ikstundas patēriņu. Un cena, protams, ir mainīga. Faktori ir dažādi, kas viņi var ietekmēt. Var ietekmēt no patēriņš. Dienā parasti cena ir lielāka, elektroenerģijas naktī viņa ir mazāka. Viedie elektroskaitītāji ir iegūmus gan klientiem, uzņēmumiem un privātpersonām, gan arī pašai akcijas sabiedrībai sadales tīkls, jo tas atvieglo darbu. Šie skaitītāji dod iespēju ietaupīt un tos nemaina mainīšanas dēļ. Šie skaitītāji kopumā uzskaitīs sadalīto enerģiju 78% apmērā no kopējā sadalītās enerģijas apjoma. Tā kā jāsaka, 25% skaitītāji mums uzskaita lielāko daļu no mūsu sadalītās enerģijas. Mēs tīklā ieviešam jaunas tehnoloģijas, liekam jaunus slēdžus, attālināt vadāmus, ar ko mums ir spējīgi strādāt attālināti.
un ar to mēs klientiem garantējam daudz ātrāk elektroapgādes atjaunošanu. Ieguvums ir tas, ka mēs izslēdzam bojāto posmu un nebojātajā posmā atjaunojam elektroapgādi. Katrā līnijā mēs plānojam 4-5 tādas ielikt jau, lai būtu jau sadalītas tās zonas, kur vienā notiekot bojām pārējās tiktu neskartas. Un tā attīstība notiek nepārtraukti. Tā vairāk nav kā jauna tehnoloģija, bet kā viņa apjoma palielinājums. Mēs par to domājam, lai klientiem būtu ērtāk. Vadīs tiek tieši no dispečera vadības centra. Viņi mums ir 7 vietās Latvijā. Var pārslēgt arī viens centrs, var pārņemt arī citu centru un pārslēgt kaut vai no Rīgas arī vadīt attālinākus reģionus, attālinākus slēdžus. Papildus informēšanai par visiem jaunumiem kompānijas pārstāvji atgādināja arī par elektrodrošības noteikumiem. Medicīna ir tā joma, kurā jaunu tehnoloģiju ieviešana var palīdzēt katram no mums. Olympus tehnoloģiju pētnieki un attīstības speciālisti sadarbībā ar pasaules vadošajiem ārstiem gastroenterologijā ir radījuši endoskopiskajā izmeklēšanā apvērsumu, kas būtiski ietekmē izmeklēšanas un ārstēšanas iespējas. Endoskopija ir dažādu orgānu apskate ar cietiem vai lokaniem instrumentiem. Šajā gadījumā mēs runāsim par gremošanas trakta izmeklējumiem ar lokaniem endoskopiem, un tā arī viņi saucās digestīvā endoskopija. Un tas aptver ļoti plašu un ļoti garu cilvēku orgānu daļu, sākot no barības vada līdz pat izejas zarnu daļai. Endoskopijas būtībā Latvijā taisa no 1930. Gadiem, kad profesors Pauls Stradiņš atveda no Berlīnes tādus puslokanus, cietus aparātus. Tautā cilvēki, diemžēl, viņiem ir kaut kā iesakņojies endoskopija kobras rīšana, kobra. Nu, mazlietiņa līdzīgs tas endoskops ir tādam melnai nešķīstēs čūskai, bet jāsaka, ka tas ir zelta instruments. Zelta instruments, ar ko mēs varam atrast visas mazākās patoloģijas augšējā gremošanas un apakšējā gremošanas traktā. Šodien mēs izmeklējām pacientu ar firmas Olympus jaunākās paudzes 190. Sērijas endoskopu, kura rīcībā ir iespēja apskatīt pacienta gremošanas traktu ne tikai balto gaismu, bet arī ar zilo gaismu. Un zilā gaismā ir tas tāds optisks un fizisks būtībā īpašība, ka tā atstarojās no virsmas struktūrām, un visi šie mazie kapilāri, visi šīs virsmas izmaiņas, mēs varam daudz, daudz skaidrāk redzēt. Mūslaikos tie endoskopi ir tādi, kad būtībā mēs jau varam gļotādas virsmas struktūrā redzēt tās izmaiņas, kas ir raksturīgas ļaundabīgām patoloģijām. Ja agrāk mēs apskatījām, mums vajadzēja ņemt biopsijas, protams, mēs to tagad arī daram, mēs apskatāmies, ņemam biopsijas, bet daudz, ko mēs varam pateikt, jau ar aci, pateicoties šiem jauniem endoskopiem. Uz izmeklējumiem ir valsts kvotas, un šo kvotu ietvaros ir nepieciešams ģimenes ārsta nosūtījums. Šis ģimenes ārsta nosūtījums ir ļoti būtisks, un es tiešām aicinu visus ģimenes ārstus šajā nosūtījumā atspoguļot to patoloģiju, kāpēc viņš to savu domu, kāpēc viņš šo slimnieku sūta. Nevienmēr pacientam jāsāp ir, lai tiktu uz izmeklējumu. Dažreiz ir bailes no vēža. Mēs visi zinām, ka, lai uzsākt uzņēmējdarbību, nepietiek tikai ar kompānijas dibināšanu. Visveiksmīgāk darbojas tie uzņēmumi, kas jau pašā sākumā ir atraduši biznesa nišu, kurā specializēties. Tāpēc raidījuma noslēgumā vēl viens Latvijas veiksmes stāsts. Jau vairāk kā 20 gadus kompānija I&A gultņi Latvijas tirgu piedāvājusi plašāko klāstu gultņiem, siksnām, ķēdēm, blīvējumiem, gumijas un PVC transportieru lentēm, piedziņas un kombainu siksnām. Un turklāt uzņēmums visur šīs preces tirgo vairuma cenās. Ir pat tāds teiciens, kā mehāniķis mējās, ka tikai saule un mēnesis negriežas uz gultņiem. Mēs paši bieži nesaprotam, kas griežās uz gultņiem. Gultņi ir visur. Tad, kad es atnācu šajā firmā, tad es domāju, kam vispār gultņus vajag. Man nevajadzēja nekad, bet tagad es saprotu, ka viņi ir visur. Gultņi ir dažādi. Gultņi faktiski atrisina vienu jautājumu, ka dabā pastāv tāds iedzienis kā berze. Un lai viņu kaut kā apietu, kaut kam ir jāripo.
un tas ir gultnes. Viņi ir dažni dažādāki. Kompānija ir plaša veikalu tīkls gan Latvijā, gan arī Igaunijā. Šobrīd mēs esam 85 darbinieki Latvijā. Vēl ir Igaunijā. Tā kā pārsimtam esam. Latvijā un Igaunijā ir centrālās noliktavas izveidotas. Rīgā viņas pat ir divas, jo mēs augam samērā strauji. Un mums strādā arī tirdzniecības pārstāvji, tāpēc, ka lielākie uzņēmumi prasa sevišķu pieeju, sevišķu uzmanību. Un tehnikā ir ļoti svarīgi atrasties uz vietas, redzēt, kas pie uzņēmuma ir. Veikalnieks nevienmēr to var izdarīt. Mēģinām daudzus procesus automatizēt. Ar tādu domu, ka tas viss, ko klienti saprot, kā paši pa sev saprotam, ka tam veikalos jāatrodās, tad tam tur arī ir jāatrodās. Nesen uzņēmuma I un A gultņu filiāļu skaitu papildināja jaunais veikals Tukumā. Pats galvenais produkts ir gultņi, protams, dažādu veidu blīvslēgi, ķīļsiksnas, zobarti ķēdes. Tas ir, manā uzskatā, tas ir pats svarīgākais, kas ir. Tad ir papildus vēl skrūves, autogultni, kas jau nāk arī pakārtot tur pārējiem. Jaunais veikals atrodas klientiem ērti piebraucamā vietā, kur, kā teikt, krustojas ceļi no dažādiem novadiem. Viss lielākie, teiksim, klientūra un visa ražošana vērsta vairāk uz Ventspils pusi, uz Saldus pusi. Un visi caur apli brauc iekšā šeit, jo šeit ir, kā teikt, rūpnieciskais rajons Tukumā. Lauksaimniecības firmas, tur tehnikas, teiksim, tirgo, tas viss ir šeit lauktehnikas mikrorajonā Tukumā. Lai apmierinātu klienti, lai to klientu rodas aizvien vairāk, un tas, kā te īpašnieks teica, kad svarīgi, kad sadarboties ar konkurentiem, tas ir svarīgi nevis karot, bet sadarboties, jo un sadarboties ar pašvaldību. Tukuma pašvaldība ir absolūti atvērta. Uzņēmējiem ar izpratni par to, ka vispirms labi jābūt uzņēmējiem, tikai tad var būt labi valstī un pašvaldībai, otrādīgi nekādīgi. Uzņēmums šajā jomā strādā ilgu laiku un visi darbinieki ir augsti kvalificēti speciālisti, kuriem var uzticēties un svarīgi saprast, ka gultņi ir katra mehānisma būtiska sastāvdaļa un pret tās tehnisko stāvokli nevar viegliprātīgi attiekties. Uzņēmuma sadarbības partneri ir pasaulē atzītas firmas. Kompānija nodarbojas ar konvejera lentu līmēšanu un savienošanu, stiprina tām vadīklus un stūmējus, kā arī noriju kausiņus, vulkanizē melnās konvejeru lentas, tirgo visa veida industriālo plasmas un izgatavo dažādas detaļas no tām, kā arī tirgo būvmateriālus un izgatavo dažādas blīves no tiem, tāpat sniedz servisu un remontu pakalpojumu uz vietas ražotnēs. Firmā ir pietiekami ilga pieredze, darbinieki, vecākie darbinieki māca jaunākiem darbiniekiem, un klienti ir vislabākie skolotāji. Bieži vien ir problēma tā, ka mums nevajag būt gudrākiem pa klientiem. Mums vajag pareizi uzminēt, ko klientam vajag. Un nevienmēr vajag to dārgāko, bieži vajag to pareizāko. Kompānija vienmēr ir piedāvājusi arī rezerves detaļas mototehnikai. Tagad ir īpaši padomās, lai būtu ērtāk, un ir izveidoti komplekti gan motocikliem, gan kvadracikliem, gan trimeriem un arī zāģiem. Kompānijas I un A gultņu veikalus ir pieejams plašs darba cimdu klāsts, taču tas ir tikai sākums lielam firmas tuvāko nākotnes gadu projektam, kurai ietvaros paredzēts kļūt par vadošo darba cimdu tirgotāju Baltijas valstīs. Šobrīd kompānija ir pirmā, kas ved darba cimdus Latvijā pat taisno no ražotāja zem viena nosaukuma. Tam speciāli radīts brands Wolf, lai cilvēki pērkot cimdus Wolf būtu pārliecināti par cimdu, augsto kvalitāti komplektā ar pieņemamu un konkurētspējīgu cenu. I un A gultņi savā ilgajā un veiksmīgajā pieredzē ir iemācījušies to, ka ilgspējīgai sadarbībai ar saviem klientiem galvenais nav pārdot, bet gan novērst vai samazināt klientu tehnikas un iekārtu dīkstāves. Paldies, ka šodien bijāt kopā ar mums. Tas arī viss. Tiekamies atkal pēc nedēļas un, protams, lai jums veicas.